Horst Tiger AS kopš 2002. gada ir gudra alternatīva ārklam, kas spēj irdināt un intensīvi samaisīt augsni 35 cm dziļumā. Horst Tiger precīzi atbilst šīm prasībām, pateicoties 4 zaru rindu konstrukcijai un 24 cm atstarpēji starp zariem. Masīvais rāmis ar 85 cm klīrensu kombinācijā ar vairākkārt kopētiem mulchmix uzgaļiem nodrošina drošu iekļūšanu augsnē pat vissmagākajos apstākļos. Noteiktā vērstuves leņķa dēļ kultivatoru ir salīdzinoši viegli vilkt, un lai pēc iespējas ilgāk saglabātu šo leņķi, izmantojot mūsu Terra Grip atspers elementu, katrs zars ir iepriekš nospriegots ar 500 kg spiedienu. Turklāt Terra Grip atspers elements, kas šeit, Tiger AS, ir uzstādīts otrajā paaudzē, faktiski var izvairīties no šķēršļa līdz 300 mm bez nepieciešamības izmantot dilstošo detaļu vai cirpes skrūvi. Sablīvējuma slāņus var arī droši un ilgtermiņā uzirdināt 30 līdz 35 cm dziļumā. Mulchmix lemešu sistēmas izliektās vērstuves nodrošina kontrolētu augsnes plūsmu visā mašīnā. Turklāt Terra Grip elementam nav nepieciešamas nekādas apkopes, un tas ir maz dilstošs. Tieši šīs īpašības, mazs nodilums un bez apkopēm, attiecas arī uz mūsu izlīdzinošo disku sekciju. Izlīdzinošie diski ļoti labi tiek galā ar lielu organiskās masas daudzumu, kā arī precīzi nogādā šo augsni pirms veltņa, lai tas varētu veikt dziļo pieblīvēšanu. Lai sasniegtu labu blīvējošo efektu, Tiger mēs piedāvājam vairākus veltņu variantus. Individuāli pēc pasūtījuma izstrādāti katra klienta vajadzībām pieejami sekojoši veltņu varianti. Pirmkārt, tas ir 78 cm lielais riepu veltnis, ar kuru Horst Tiger sāka savu attīstību un kurš piemērots viegliem līdz vidēji smagiem apstākļiem. Otrkārt, 1 metra diametrā lielais riepu veltnis piemērots īpaši vieglām augsnēm, kad nepieciešamas labas caurplūdes īpašības un nestspēja. Tieši to nodrošina lielais riepu veltnis. Pateicoties lielajam kontakta laukumam un caurplūdei, tas vislabāk tiek galā ar vieglām smilšainām augsnēm. Papildus opcija mūsu abiem riepu veltņiem ir top ring veltnis, neliels gredzenveida veltnis, kas pieblietē un vienlaicīgi irdina starp riepu veltņiem. Topring rūpējas par ideālu virsmas struktūru. Klientiem, kas novērtē dubulto veltni, Horst piedāvā individuāli sagatavotu risinājumu. Dubultais rollpack veltnis ar 62 cm lielu diametru ir standarta veltnis starp dubultajiem veltņiem, un to raksturo liela caurplūde, labas irdināšanas un blīvēšanas spējas. Otrs variants ir Steel Flex veltnis saimniekiem, kuri vēlas dziļu blīvēšanu, taču vienlaikus arī perfektu augsnes virskārtas struktūru. Steel Flex, par ko jau liecina nosaukums, ir veltņa steel disk, kas strādā pirmais un ķīļveidā veids dziļu pieblīvēšanu, sadrupinot lielākas augsnes cilas, un sekojošā Ring Flex, kas rūpējas par perfektu irdenu struktūru augšējos 5 līdz 10 cm kombinācija. Steel Flex piemērots intensīvai blīvēšanai vidēji smagās un smagās augsnēs. Papildus aprīkojuma opcija mūsu Tiger AS ir Pronto TD. Ar Pronto TD jāsaprot pilnvērtīga sējmašīna ar tehnoloģisko sliežu vārstiem, aktuālajiem turbodiska 3 sējas lemešiem un 2000 litru tvertnes tilpumu. Tādējādi varam dziļi irdināt, intensīvi sajaukt, pieblīvēt un sēt vienā darba piegājienā. Ja nevēlamies sēt, Pronto var viegli demontēt. Mēs ar Horst pierādām spēku un precizitāti tās labākajās izpausmēs.